What's my name? Damasun Kongi. What's my name? Lathlis Republicus Kimna. Latvijas Republikas Pilsoņu kongresa 25. gaddienai veltītās svinīgās sanākšanas atklāšanas sveicienam vārds Latvijas evaņģēliski Luteriskās baznīcas arhibīskapa vietniekam Pāvelam Grūverim, aktīvam Pilsoņu kongresa dalībniekam. Un atcerēsimies, ka evaņģēliska luteriskā baznīca bija arī stiprs, garīgais un arī materiālais Pilsoņu kongresa balsts. Atcienījumās dāmas, godātie kungi, mīļie kolēģi, sirsnīgi sveicu šajā svinīgajā sanāksmē, ka mēs pieminām šo 25. gadadienu kopš pirmā Pilsoņu kongresa sanākšanas. Un pilnīgi neticās, ka tik daudz jau gada aizgājuši, liekas tas vēl gluži nesen bija. Arī es gribu sirsnīgi sveicienus nest no Latvijas evaņģēliskās luteriskās baznīcas, kā jau te tas tika pieminēts, tā bija aktīva Pilsoņu kongresa sagatavošanas tāda aizstāve un palīdzētāji, dodot gan savas telpas, gan arī ar padomu, gan arī visam pār arī ar aizlūkšanām. Dievs svētīgi izlūkšanās šim svētīgajam darbam. Jo tas bija ļoti sarežģīts laiks, tas bija ļoti grūts laiks. Tūlbrīd bija jau tāda situācija, ka tā skaidrā līnija vai robeža starp to, kas ir savējais un kas nav, kas ir pretinieks, tā kā sāka izust. Un viens otrs šajā situācijā nespēdams orientēties, sanaidojās labi draugi un atkal varbūt, ka kāds mūsu tautas pretinieks un ienaidnieks kaut kur tā kā piesmērējās un ar kaut kādām
tādām spēcīgām nacionālām runām. Tas bija grūts laiks, un tas ienes arī vienu otru konfliktu, nesaprašanos, un tas gāja pāri pa Latvijas robežām. Tas bija arī, es tajā laikā biju Minhenē, es toreiz strādāju Latvijas redakcijā, brīvās Eiropas redakcijā, un tas arī, pat arī mūsu redakcijā, tas ienesa zināmu spriedzi. Un šādā situācijā tas bija, cik es tā atceros, 89. Gadā pie manis ieradās vairāki vīri. Man šķiet, ka tas bija, viens no tiem bija Andris Pauls Pāvuls, kas man iepazīstināja ar šos pilsoņu kustības ideju, ar ideju veidot pilsoņu kongresu. Un es ar to vērsos pie latviešu vadošām organizācijām, un tur bija tāds aizdomas pret to sākotnēji. Tāpēc, ka tas nenāca tieši no Latvijas tautas frontes, jo tajā brīdī uz Pasaules brīvo latviešu apvienība šajā ļoti sarežģītā situācijā, lai varētu orientēties, ka cik bija izvēlējusies par savu, varētu teikt, strateģisko partneru Latvijas tautas fronti. Un viss no citām iniciatīvām viņi tā kā apkurējās. Bet tomēr, uzklausot šo ideju, tā ideja bija vienkārši pārliecinoša. Tā ideja bija spēcīga. Atjaunot 1918. Gada 18. Novembra Latviju ar pilsoņu reģistrāciju, tā bija tāda ideja, kas aizrāva ļaudis arī rietumos un veidojās arī tās pilsoņu tāds komitejas, kurās tika vākt šie reģistrēt šie pilsoņi. Es nezinu, cik daudz tika piereģistrēt, bet es domāju, ka vairāk tūkstoši bija arī no rietumiem. Un arī, tā kā bija vēlēšanas, tad arī es tiku uzaicināts kandidēt, un es arī kandidēju un tiku ievēlēts no Skujenes apgabala. Un es par to, jo esmu pateicīgs skujeniešiem, tas bija liels gods man būt šajā kongresā, bet man nekad nebija iespēja fiziski piedalīties, bet es tomēr aktīvi piedalījos ar informācijas izplatīšanu, es saņēmu no pilsoņu kongresa materiālus un tos izplatīju gan saviem klausītājiem, gan arī latviešu organizācijām, latviešu avīzēm un arī savas domas, savas idejas arī iesniedzu rakstiski vai arī telefoniski. Bet tas bija ļoti aizraujošs laiks, bet man ļoti, ļoti žēl, ka pilsoņu kongresām neizdevās arī pašām šīs lieliskās idejas arī īstenot un novest līdz galam. Bet es domāju, ka vēl jau viss nav zaudēts. Es domāju, ka atceroties tagad to aizrautīgu, to pilsonisko drosmi, to spēku, kāds ir latviešu tautā un kāds ir šajos pilsoņu kongresa delegātos. Es domāju, ka lai Dievs dod, ka tā iedvesma atkal varbūt uzpūst jaunas liesmas, un mēs varbūt nenolaistu rokas un neteiktu, ka nu visi pa galam, ka tomēr izdodos mums visiem kopīgiem spēkiem un Dievu lūdzot nonākt pie tā, ka mūsu saima kļūtu par tādu tiešām visas tautas cienītu un mīlētu saimu, kas arī acīm redzami darbotos visas tautas labā un nevis kaut kādu savu personīgo, ko mēs kādreiz redzam, vai savu partijisko lietu labā. Bet lai Dievs dod, ka šī sanāksme un arī šī pilsoņu kongresa ideju atsvaidzināšana un atcerēšanās arī tiešām nestu labus augļus mūsu tautā. Lai Dievs svētī šo sanāksmi, lai Dievs svētī katru no jums, lai Dievs svētī mūsu dzimteni Latviju. Paldies jums par uzmanību. Thank you.
kolēģis, Saeimas priekšsādātājs Ināras Mūrnieces apsveikums. Cienējamie Latvijas Republikas pilsoņu kongresa delegāti, atbalstītāji un domu biedri. No sirds vēlos jūs sveikt Latvijas Republikas pilsoņu kongresa 25. Gada dienā. Jūsu ieguldījums Latvijas neatkarības veidošanā ir augsti vērtējams. Pilsoņu kongresam ir milzīga nozīme, jo neatkarības deklarācijas pieņemšana vēl nenozīmē neatkarību. Laikā, kad bija dažādi viedokļi, kādai jābūt neatkarīgajai Latvijas valstī, tieši pilsoņu kongress rādīja ceļu uz savas valsts atjaunošanu, nevis postkoloniālās iekārtas iedibināšanu. Tieši pilsoņu kongress veicināja Latvijas virzību uz neatkarības atgūšanu, cenšoties nepieļaut atteikšanos no 1980. Gada 18. Novembra Latvijas valsts tiesiskajiem pamatiem. Kongress bija garants tam, lai mēs nenovirzītos no neatkarības ceļa. Pilsoņu kongresa delegātu mandāta darbības laikam nav ierobežojuma. Kongress nekad nav pieņēmis lēmumu par darbības izbeigšanu. Paldies, ka jūs bijāt, ka tas visvairāk bija nepieciešams Latvijas valstī. Pašaizliedzīgi, gudri un dedzīgi cilvēki vienmēr ir un būs vajadzīgi mūsu tēvzemē. Ticu, ka nākotnē tiks ierakstīta neviena vien spilgta pilsoņu kongresa vēstures labpuse, jo jūsu uzdrīkstēšanās un atklātība mums ir un būs vajadzīga. Saeimas priekšstādātāja Ināra Mūrniece. Daudz pilsoņu kongresa dibinātāji, aktīvi dalībnieki vairs nav mūsu vidū. Aigars Ķirgens pirmais priekšsēdētājs, Ēriks Vēbers trešais priekšsēdētājs un vēl arī citi. Godinot viņu piemiņu, aicinu piecelties īsam uzmanību. Šodien mēs atskatāmies uz Latvijas Republikas pilsoņu kongresu 25. Gadiem. Tieši šajā zālē pirms 25. Gadiem uz savu pirmo sesiju sanāca pilsoņu kongresu, kur radīja Latvijas tauta kā trešās apmodas vainagojumu, lai starptautiski tiesiskā parlamentārā ceļā atgūtu savu valsti. 1918. Gada 18. Novembrī proklamēto Latvijas Republiku. Pilsoņu kongresa mērķis bija Latvijas deokupācija, dekolonizācija un debolševizācija, lai pēc tam savas pilnvaras nodot likumīgi ievēlētai Saeimai. Kad krievvalodīgie politiķi noliedz Latvijas okupācijas faktu, mēs esam pamatot sašutoši. Bet vai mūsu latviešu sabiedrība ir vienota savā vēstures izpratnē par trešās apmodas notikumiem? Šobrīd Latvijas sabiedrība ir sašķelta. Izpratni par trešās apmodas notikumiem jāveido, balstoties uz notikumu dalībnieku atmiņām, dokumentālām liecībām un vēsturnieku pētījumiem. Ilgus gadus pilsoņu kongress ir bijis nodots aizmirstībai. Tā vārds rūpīgi svītrots ne tikai no mācību grāmatām, bet arī no intervijām, biogrāfijām un pat no autobiogrāfijām.
Mūsu trešās atmodas vēsture tiek attainot, liekot uzsvaru uz radošo savienību plēnumu, tautas frontes izveidi, Baltijas ceļu un janvāru barikādēm. Novārtā atstāts vidas aizsardzības klubs, Latvijas Nacionālās neatkarības kustības pilsoņu kongresa, vairāk 10.3. atmodas laiks sabiedrisko organizāciju un to rajonu nodaļu vēstures izpēte. Neraugoties uz to, ka Latvijas tautas frontes reģistrēto biedru skaits bija 250 tūkstoši, bet pilsoņu kongresa reģistrēto Latvijas Republikas pilsoņu skaits vairāk par 800 tūkstošiem, LTF 25 gadus svinē vērienīgi ar plašu valsts atbalstītu pasākumu programmu 550 tūkstošu latu apmērā. Bet līdzīgi valsts mēroga pilsoņu kongresa gadadienas pasākumu programma ir izpalikusi. Tomēr pēc pilsoņu kongresa fonda ierosinājuma kultūras ministrija nodrošinājusi šodienas sanāksmes norisi Latvijas vēstures institūts un Latvijas kara muzejs 29. maijā pēc mūsu ierosinājuma rīko zinātnes konferenci. Bet Latvijas Nacionālā biblioteka rudenī atklās pilsoņu kongresam veltīt izstādi. Aicinu apmeklēt šos gaidāmos pasākumus. Kā izdevies īstenot pilsoņu kongresa nospraustos mērķus – deokupācija, dekolonizācija un debolševizācija. Padomju armija it kā tika izvesta, bet Latvijā palika liels daudzums bijušo Krievijas armijas virsnieku kopā ar ģimenēm. Nav izpildīts pat noslēgtais starpvalsts līgums par 14 tūkstošu padomju armijas virsnieku un to ģimenes locekļu izvešanu. Tā ir valsts drošība destabilizējoša piektā kolona, kur gatava jebkurā brīdī kļūt par zaļajiem cilvēciņiem, līdzīgi kā noticis Krimā. Arī dekolonizācija nav veikta. Valsts nav darījusi neko, lai dabūtu prom no Latvijas kaut 0,5% no tiem, kas ir nelīkumīgi iebraukuši Latvijā pēc savas okupācijas laikā un nav izrādījuši ne mazāko vēlēšanos integrēties. Tieši tādēļ Rīgā pie varas ir prokremliskais saskaņas centrs. Kā izdevies veikt debolševizāciju, atstādināt no varas komunistiskās partijas funkcionārs un valsts drošības komitejas darbiniekus. Tas pat formāli nav veikts. Nav publicēta čekas maisa, toties redzam, ka privatizācijas gaitā ekonomika ir nonākusi to personu rīcībā, kur saskaņā pilsoņu kongresa plāniem vajadzētu debolševizēt un dekolonizēt. Kāpēc pilsoņu kongresa prasības tiek ignorētas? Lai gan LPSR augstākā padoma bija izveidota kā nelikumīga okupētāja valsts PSRS varas struktūra, tomēr pilsoņu kongresa pieļāva tādas augstākās padomas darbības tik tās bija vērstas 18. novembra Latvijas Republikas atjaunošana. Sākotnēji pilsoņu kongresa atbalstīja augstākās padomas 4. maija neatkarības deklarācija, kurā bija noteikts pārejas periods valsts varas de facto atjaunošanai. Tomēr augstākā padoma pēc savas iniciatīvas faktiskas okupācijas apstākļos sāk izdot likumus jau 18. novembra valsts vārdā. Pieņēma lēmumu rīkot piektās saimes vēlēšanas un uzsāk Latvijas valstī un pilsoņiem piedrošo īpašumu pārdali, jeb tā dēvētā privatizācija. Turklāt ar 1991. gada 21. augusta konstitucionālo likumu par Latvijas Republikas valstisko statusu augstākā padoma pārtrauca šo pārējais periodu un uzdodot vēlamo par esošo būtībā pasludināja, ka Latvijas valsts atjaunošana ir pabeigta. Līdz ar to augstākā padoma ignorēja pilsoņu kongresa pirmās sesijas lēmumu par likumīgās valsts varas atjaunošanu, kurā teikts, ka Latvijas Republikas neatkarība jāatjauno pārējais periodā starptautiski nosakot okupētas valsts statusu, izvedot okupācijas karaspēku, likvidējot okupācijas sekas un nododot valsts varu Latvijas Republikas konstitucionālajai tautas pārstāvībai Saeimai. Faktiski augstākā padoma ne tikai pārņēma varu, bet arī savā tālākajā attīstībā radīja Latvijas teritorijā citu valstu ar citiem valsts elementiem. Visi 18. novembra Latvijas Republikas konstituējušie elementi, pilsoņu loks, teritorija un valsts varas organizācija ir izmainīti. Kā savos darbos norādījis izcilēs Latvijas valsts tiesības speciālists Kārlis Dišlers, pats galvenais demokrātiskās valsts pamatelements un vārds avots ir pilsoņu kopums. Tieši tas tika pārēdots visvairāk. Latvijas pilsonība tika piešķirta agresoru valsts PSRS pilsoņiem, kas okupācijas gados iepludinās Latvijas teritorijā. Pēdējo 25 gadu laikā noraidīt visu priešlikumu okupācijas laikā iebraukšo personu brīvprātīgas repatriācijas veicināšanai.
Gluži pretēji, tika radīta mīte par viņu iespējamo integrāciju Latvijas sabiedrībā. Valsts svaru struktūras nerespektēja arī pārējos 18. novembra Latvijas konstituējošos elementus. Aprens novads radots Krievijai. No 18. novembra Latvijas likumiem grozītā redakcija atjauno tikai satversmi, Saeimas kārtības rullis, civila likums un zemes grāmatu likums. Pārējie svarīgākie 18. novembra Latvijas likumi aizstāt ar modernizētiem LBSR likumdošanas aktiem. Atjaunojot zemes grāmatu likumu, tika noraidīts priekšlikums atjaunot visas zemes grāmatu ierakstus, kas bija spēkā pirms okupācijas. Ņemot vairāk augstākā padomu ne tikai patvaļīgi pārstāvēja 18. novembra Latviju, bet savā turpinājumā izmainīja tās pamatelementus. Pašlaik nevaram apgalvot, ka 18. novembra Latvija būtu atjaunota. Valdošās aprindas, kur kodola veidoja partija Latvijas ceļš, pēc vārsts pārņemšanas īstenoja politika, kas bija pretrunā ar Latvijas tautas interesēm. 90. gadu sākums iezīmējās ar cenu brīvlaišanu, inflāciju, privātu banku attīstību. Latvijas ceļa valdības īstenotais ultraliberālais ekonomikas attīstības modelis, kam raksturīga alkatība un bezatbildība, radīja smagas sociālas sekas visai sabiedrībai. Valsts nevis veicināja kooperāciju akciju un krājaizdevu sabiedrību veidošanos, bet sekmēja privātas banku attīstību paziņojot, ka tirgus noregulēs visu. Tie bija gadi, kad Latvija strauji izmira, zaudējot iedzīvotāju skaitu ziņā katru gadu pa mazpilsētai. Tautas politisko aktivitāti noslāpēja rūpes par izdzīvošanu. Šādos apstākļos tika veikta privatizācija, vērtīgs tautsaimniecībai svarīgs objekts nododot nepilsoņu un ārzemnieku rokās. Tie, kuriem bija nauda, varēja par zemu cenu pirkt privatizācijas certifikātus un veidot lielu certifikātu paketus valsts īpašo privatizācijai. Šāds privatizācijas modelis radīja ļoti dziļu sabiedrības sociālo noslaiņošanos un īpašo nonākšanu ārvalstnieku rokās. Šķēles pirmās valdības laikā tika pieņemts likums par brīvu zemes tirgu, kas vēlākajos gados radīja priekšnosacījumus nekustamo īpašumu burbuļu attīstībai. Lai gan ekonomisti atzīst, ka ilgtermiņā valsts turīgi padara ražošanu, Latvijā visas ekonomiskās izaugsmes iespējas tika sasaistītas ar nekustamo īpašumu tirgus attīstību. Sākoties 8.–10. Gada pasaules finanšu krīzē, Latvijas ekonomika piedzīvoja ļoti dziļu lejupslīdi. Bankrotējušās Pareks bankas glābšanā valsts ieguldīja vairākā miljārda eiro. Līdz ar 4. Maija Latvijas valdības nodoma aizņemties 7,5 miljārdus eiro, Pilsoņu kongresa izpildu institūcija Latvijas komiteja 2009. Gada 18. Martā paziņoja, ka neviens Latvijas okupācijas administrācijas pārstāvs nav pilnvarots ņemt aizņēmumus 18. Gada 18. Novembrī proklamētās Latvijas Republikas vārdā, un ka Latvijas Republikas pilsoņi pēc savas deokupācijas un likumīgās valsts svars atjaunošanas de facto šos un visas turpmāk iespējamos līdzīgi radušos parādus neapmaksās. Tieši šādu ceļu gāja Islanda, atsakoties glābt svešiniekiem piederošas privātbankas. Šobrīd jau Latvijas valdības parāds ir 9 miljārdi eiro un 300 tūkstoši iedzīvotāji ir ārzemēs. Tas ir bezatbildīgs saimniekošanas sekas. Jāpiebilst, ka Igaunijā, kur Igaunijas kongresa iesaistīja pirmskara valsts atjaunošanā, ilgus gadus ir budžets bez deficīta vai pat ar pārpalikumu, bet valsts atstājuši procentuāli divreiz mazāk iedzīvotāji un tie bijuši galvenokārt PSRS pilsoņi. 4. Maija Latvijas atteikšanās no patstāvīgas finanses politikas ir viens no neveiksmes avoņiem. Situācijā, kad nav demitē privātbankas, Latvija Eiropas Savienības spiedienu ietekme ir atteikusies gan no savas valodas, gan arī no valstī piedrošām bankām. Sākas ir tāds, ka Rietumvalsts privātās bankas spēja emitēt naudu ātrāk, nekā citas valsts spēja pieražot reālas preces un pakalpojumus. Šeit ir iemesls, kādēļ valsts valdības brimst ar vien dziļākā parāda verdzībā. 4. Maija Latvijas valdība ir gājusi starptautisko finanšu institūciju pavadā, kuras īstenojuši jau pārbaudīt paņēmienus, iesaistīt valsts parādu jūgā, radot parādus, kas tērētu izbūvēt neražojošas infrastruktūras objektus. Un realitātē īstenojās princips, cilvēks seko naudai un daudz dodas uz dzīves svešumā, lai spētu atmaksāt mājokļu iegādē ņemtos parādus. Valstī nav naudas izglītībai, veselības aizsardzībai, zinātnes un ražošanas attīstībai,
valstī turpinās dzīvokļu krīze, kur aizsākās 44. Gadā līdz ar padomu armijas ienākšanu un jaunajām ģimenēm būs tāpat kā padomu laikā nav kur dzīvot. Jaunajām ģimenēm būs mājokļi tad, kad valsts attīstīs kooperatīvo celtniecību, atbalstot to ar valsts finanšu institūtas izsniegtiem ilgtermiņa aizdevumiem. Cik aizsargāti mēs esam pret ārējiem apdraudējumiem. Ar zemu militārās aizsardzības potenciālu draudošās Krievijas agresijas apstākļos mēs esam atstāti dievu varā un lielvalstu politiķu ziņā. Eiropa pašlaik apdraud masveidu imigrāciju pāri vidusjūrē. Grupējumu Islamu valsts vadību sola imigrantu plūsmu no Āfrikas uz Āziju un Eiropu palielināt līdz 1,5 miljonam gadā. Eiropas parlamenta prezidents Otto Schulz ir paziņojis, ka Latvijai katru gadu vajadzēs uzņemt 1000 migrantus no Āfrikas. Dānijas musulmaņi ir paziņojuši, ka Dānija būs pirmā islama valsts Eiropā. Zviedrijā pieņems likums, kas parāds kriminālu atbildību, ja kāds apgalvos, ka Zviedrijā ir pārāk daudz imigrantu. Zviedru laikraksts raksta, ka viņa valstī ir 52 tā dēvētās no-go zonas, teritorijas, kur baltajiem ieeja aizliegt, ieskaitot ātro palīdzību, ugunsdzēsējus un policiju. Tajās saimnieko islamisti. Arī Francijā ir šāds no-go zonas. Lielbritānijā, Rotterdamā, islamistu bandas vairāk kā 10 gadus veica simtiem balto meiteņu nolaupīšanu un izvarošanu par to politkorektumu vārdā klusējot policijai un sociālajiem darbiniekiem. Britu policijas darbinieks ir izteicies, ka Rotterdamas gadījums ir tikai aizbēra redzamā daļa. Rūpīgi islāma tradīcija izpēta liecina, ka islāms un tradicionālās Eiropas vērtības nevar pastāvēt līdzās vienā kultūra telpā. Jau 1925. Gadā viens no Eiropas Savienības idejas autoriem, grāfs Kalergijs Kūdenhaus, savā darbā praktiskais ideālisms rakstīja, ka Eiropai jākļūst par teritoriju, ko apdzīvo sajauktas rases iedzīvotāji – Āfrikāņi, Aziāti un Eiropieši. Pagājušajā gadā Parīzē un Lionā 500 000 franču demonstrācijā pauda atbalsts tradicionālajai laulībai, iestājoties pret viendzimumu laulību legalizēšanu, no kurienes rodas šīs Eiropiešu un Eiropas vērtības apdraudošās tendences. Mēdz teikt, ka zivs pūst no galvas, ar to domājot parlamenta deputātus. Faktiski šī pūva ir iepirmājusies sociālo zinātņu nozarē. Eiropas universitātēs ir izaudzis tradicionālā marksisma atzars, kultūra marksisms. Ja klasiskais marksisms pievērsās galvenokārt ekonomikai, tad kultūra marksisma darbības lauks ir tradicionālās kultūras un dzīvesveida graušana. No kultūra marksisma ir atvasināts politkorektums, multikulturālisms, nerietumu reliģiju pārākums sludināšana pār rietumu reliģijām, runas kodi un cenzora, pretdabiskas seksuālās normas, juvenālā justīcija, pret vīriešiem vērsts agresīvs feminisms, balto cilvēku aizstāšana trešās paudzes pasaules imigrantiem. Kultūra marksisti sludina starprās laulības un starprās adopcija. Kultūra marksisma izcelsme saistīta ar tā dēvēto Frankfurtas filozofijas skolu. Mēs zinām, ka robežas sargā robežas, bet ugunsdzēsēji novērš ugunsgrēkus. Lūdzu tāpat arī sociālajās zinātnēs strādājošajiem vajadzētu sargāt mūsu sabiedrību no ļaunprātīgām teorijām un mācībām. Patiesībā ir citādi. Valsts finansētās Latvijas universitātes filozofijas profesori Latvijas radio ar saļūsmu stāstu, ka biju zinātniskā konferencē, un braucot autobusā sēdēt blakus ievērojumam Frankfurtas skolas pārstāvim Jirgenam Habermasam un varējusi viņam gluži kā parastam mistīgam cilvēkam uzdot dažus jautājumus. Faktiski kultūra marksista ideoloģijas iespaidā ir izglītība, mēdija, politika, finanses, bet konservatīviem spēkiem trūks finansējumu. Mums priekšā stāv vēl garš ceļš, kas ejams uz patiesu pilsoņu kongresu vērtību iedzīvināšanu mūsu valstī. Un mums šis ceļš būs visiem jāiet kopīgi. Un es gribētu pateikties visiem, kas šodien ieradās uz mūsu pasākumu. Un īpaši gribētu pateikt tiem, kas palīdzēja sarīkot šo sanāksmi.
Mums palīdzēja Nacionāla apvienība, kultūras ministrija, lielās ģildes darbinieki. Tāpat arī liela atbalsts sniedza Pilsoņu kongresa delegāti un atbalstītāji, kas ilgus gadus jau turās kopā vienotā pulciņā un arī ļoti palīdzēja šī pasākuma rīkošanā. Paldies! Pirms 25 gadiem Igaunijas Pilsoņu kongress bija mums gan iedvesmas avots, gan stiprinājums, gan radošs sadarbības partners. Video uzrunai vārds Igaunijas kongresa priekšsēdētājam, tagad Eiropas parlamenta deputātam Tunne Kelam. Lūdzu video. Dear Latvian friends and colleagues, it's my honor and pleasure to welcome you and congratulate on occasion of 25 years of Latvian National Congress. We have gone in parallel ways since 1988, because in August 1988, Estonian National Independence Party was founded. I was one of them. And then Latvian National Movement was founded. And the purpose of two was to ask for full independence, not phased independence from the Soviet Union, but full political independence on the basis of legal continuity of Latvian and Estonian states. And 2 years later, in 1990, in February 1990, the Congress of Estonia was elected, and in April, Latvian Congress of Citizens. And once again, it was a very important, I would say, national democratic alternative, which provided for the continuation of nation state. Otherwise, there was a real risk that new republics would be proclaimed on the basis of Soviet-created realities. That is, all people who settled there, including the Red Army, would have the voting rights and rights to decide about the fate of Latvia or Estonia. In our countries, Latvia and the Estonian Congresses made a difference because they provided a basis, legal, political, popular basis for the real solution, real independence. They didn't take the power, but they put pressure on the ruling elites to follow the lead of continuity. Otherwise, today we see it, otherwise we would have been in the status of Moldova, perhaps, and certainly not members of the EU or NATO. Therefore, I think today is a real reason to be thankful, to acknowledge the contribution by Latvian independence movement and Latvian National Congress, Citizens Congress, to the independence of Latvia. It was independent, it was important, and I think we can all be glad to recognize this effort, which was a success, like the war of Latvia. Šodien mums ir svinīga sanāksme. Bet 29. maijā Latvijas kara muzejā notiks zinātniskā konference Latvijas Republikas Pilsoņu kongresa 25. Pilsoņu kongresa devums Latvijas neatkarības atjaunošanā. Bet tagad vārds vēsturniekam Jānim Maurītim. Vēstures pētnieka un notikuma
dalībnieku un atsliecinieka skats uz Pilsoņu kongresa vēsturi. Esiet sveicināti, godātie Pilsoņu kongresa atceres pasākuma dalībnieki. Man patiktos, ja šajās dienās mēs atcerētos tikai Pilsoņu kongresa pirmās sesijas sanākšanu un reizē ar to arī Latvijas satversmes sapulces sanākšanu, no kuras sasaukšanas brīži ir pagājuši 95 gadi. Lielā mērā šos abus manis minotos notikumus aizēno 4. Maija pasākumu svinības. Manā uzturē, ko es vienmēr esmu uzsvēršu, nekad neesmu slēpis. 4. Maijā tika pasludināts tikai pārējais periods uz Latvijas neatkarību. Bet tajā pašā laikā valsts neatkarība pilnībā tika atjaunota 21. Augustā. Arī Igaunijā bija izsludināts šāds pārējais periods, bet viņiem tie nav nekādas svētki. Svētki ir tikai 20. Augusts, kad pilnībā atjaunot valsts neatkarība, bet mēs pat 21. Augustā neizskarām karogus. Tātad atkāpa. Mēs tikko dzirdējām smagus vārdus. Mans uztver, mans vērtējums ir vairāk optimistiskāks. Mūsu zemē viss notikušais nav tikai slikts un ar visas perspektīvas, kas mums ir, mūs sagaida, ar nekādā gadījumā nevar būt tikai negatīvas, bet tajā pašā laikā ļoti daudz, kas ir atkarīgs no mums pašiem. Te es nedomāju tikai Pilsoņu kongresu, te es domāju visus latviešus, visus Latvijas pilsoņus, politiskās partijas un pirmām kārtām Nacionālo apvienību. Es nebiju domājis lasīt jums tādu akadēmisku lekciju, kā jau jūs dzirdējāt, akadēmiskās lekcijas tiks lasītas 29. Maijā Karu muzejā, tātad visi tur ir aicināti, zāli ir pietiekami liela. Arī es tur piedalīšos, šoreiz es domāju tikai tādu dažus pārdomus Pilsoņu kongresa veidošanās sakarā. Kā es redzu, nākošie aiz manas runātāji runās tieši par Pilsoņu kongresa kustību, Pilsoņu kustības veidošanos. Cilvēks, kas pirmais tur bija klāt, Cilinskis, tāpat Centrālās vēlēšana komisijas priekšsēdētājs. Ar es personīgi aktīvi piedalījos savā dzīves vietā, tas tolaik bija Maskavas rajons, pēc tam Latgales priekšpilsēta Rīgas pilsētā Pilsoņu reģistrācijā un no kurienes es ievēlētu Pilsoņu kongresā. Pilsoņu kustības izveidošanās ir ļoti likumu sakarīga, jo veidojoties 1988. gadā 10. jūlijā notika pirmā LNNK sapulce, tajā jau tika deklarēta prasība pēc pilnīgas Latvijas neatkarības atjaunošanas, un Pilsoņu kustība bija veids, kā radīt šo Latvijas neatkarības atjaunošanas mehānismu. Un Pilsoņu kustība sākās laikā, kad jau bija arī veidojusies Tautas fronte, bet pirmajā Tautas frontes programmā citai bija sacīts, Tautas fronta iestājās par nacionālo attiecību konstruktīvu veidošanu uz ļeģiniskajiem principiem padomju valsts savienībā. Es nebūtu negribu izteikt ar to kādu pārmetumu Tautas frontei, bet tas norāda uz to, ka visi jau nevar būt tie, kas iet procesam pa priekšu atmodas procesam. Tāds priekšgājējs bija tie, kas organizēja Pilsoņu kustību, un vēlāk Pilsoņu kongresu, un var uzskatīt, ka Tautas fronte tikai tam sekoja, pārņemot daudz kongresa izvirzītās idejas. Tas bija pilnīgi saprotams, ja 89. Gada sākuma, 88. Gada beigās mēs pilnībā, kā vienotā frontē, būtu nostājušies prasībā par pilnīgu nekavējošu neatkarības atjaunošanas,
sekot smagas represijas, ar to būtu jārēķinās, jo bojā ejai nolēmtais komunistu režīms vēl bija pietiekami spēcīgs, lai uzsāktu šādas represijas.